mums ir pasaules antidopinga kodeks, ko es domāju, jūs visi labi pazīstat un jau izlasījāt. Un kodeksā ietverts arī 6 papildinājumi, jeb standarti, kas mums ir arī visi ir saistoši. Tā kā kodeks pamatos bija izveidots kā nevalstisks dokuments, viņam vajadzēja iedot kaut kādu juridisko spēku. Tāpēc tikai izveidot un sarakstīt, daudzas valsts sarakstīja konvenciju pret dopingu sportā, tādā veidā katra valsts ratificē konvenciju un ar tādu spēku kodeks iegūst mūsu likumdošanas to spēku. Tātad mums ir atsevišķi standarts, kas runā par testēšanu un izmeklēšanu. Ja? Tad visi tādi jautājumi, kuri jums liek aizdomāties, kāpēc esmu iekļauts testēšana, kā testēšana notiek, kāpēc man tik bieži testē, tas viss ir atrodams testēšanas un izmeklēšanas standartā. Ir atsevišķi standarts, tests ir noticis, paraugs ir savākts, pēc tam paraugs tiek transportēts. Un šeit mēs arī jau skatāmies to laboratorijas standartu. Tātad, kādas metodas, kādas analīzes tiek izmantotas, lai analizētu konkrētu paraugu, ja ir nepieciešams papildu izmeklējumi, kas tur ir. Tas viss tiek atrunāts laboratorijas standarts, ja, jo ne katra laboratorija var būt akreditēta, ja, un šeit arī akreditācijas nosacījumi, kā būtu vada laboratorija. Mums ir atsevišķi standarts, ka aizliegto vielu metožu standarts, ja, kas tiek papildināts katru gadu un jaunais stājas spēka 1. Janvārī. Atsevišķi standarts, kas runā par to, ja sportistam ir nepieciešams lietot kādu sportā aizliegto vielu, tad kādiem nosacījumiem jāatbilst, lai saņemtu terapeitisko atļauju. Atsevišķi standarts, kas runā par datu drošību un datu aizsardzību, ja, jo mēs tomēr strādājam ar tādiem sensitīviem datiem. Mēs ne tikai testējam, bet mēs arī, tā teikt, apkopojam sportistu veselību. Un atsevišķi standarts, kas attiecās mums kā Nacionāla antidopinga organizācija, kas runā par to, kādas mums ir sankcijas, ja mēs neievarojam šos kaut kādus konkrētus prasības uz Nacionālo antidopinga organizāciju.